Valsts prezidents Edgars Rinkēvičs, veicot skolēnus, studentus un pedagogus 1. septembrī, uzsvēra, ka Latvijas izglītības iestādēm arvien jātiecas uz augstu kvalitāti un izcilību. Viņš aicināja dažādu pauģu skolotājus un skolēnus uz savstarpēju cieņu un sadarbību, lai būtu spēja citam citu uzklausīt un tikt sadzirdētiem. Valsts prezidents šodien apmeklēja savu bijušo skolu Jūrmalas Pumpuru vidusskolu un arī viesojās Rīgas Lietuviešu vidusskolā un Rīgas Valsts klasiskajā ģimnāzijā. Nebaidieties sapņot, nebaidieties sapņus piepildīt, nebaidieties dažreiz sapņus piepildot un darot, kļūdīties, kļūdas izlabot un iet tālāk uz priekšu. Jau no pašas pirmās klases līdz pat 12. Klasē jūs visi mācaties, lai kļūtu noderīgi mūsu valstī, lai darbotos, lai sniegt ieguldījumu mūsu valsts attīstībā, lai veidotu savas dzīves. 1. septembra apsveikumā valsts prezidents aicināja ikvienu mācīties neatkarīgi no iegūto diplomu skaita un vecuma, jo darba un dzīves skola prasa apgūt jaunas zināšanas un iemaņas.